Vokālās studijas Knīps un Knauķi dziedātāji aicina uz lieldienu koncertiņu vai koncertu, jāsaka tā, nu nevajag jau deminutīvu. Tas būs nākam trešdien Ziemeļblāzmā, bet jā, balodīši. Īpaša grupa no Knīpām un Knauķiem no studijas. Šorīt vien mums šeit studijā. Labrīt, labrīt! Labrīt, visiem. Prieks redzēt! Un arī Jonita Štoma, Knīps un Knauķi vadītāja. Lieldienu labrīt. Koncerts, vai tā ir tāda nu, obligātā tradīcija jūsu repertuārā, vai tā, nu, tā, kā jūs ranžējat? Tas ir super jā, koncerts vai jā, šis koncerts ir katru gadu. Mēs katru gadu svinam Lieldienas, un mums ir arī tāda īpaša tradīcija, ka mēs šos te svētkus sagaidām kopā ar mūziķiem. Ar Ilgu Reiznieci, Ilga spēlē vijoli, ar Laimu Jansoni, Laimiņa spēlē koklīti, un Andris Grunte mūs arī skaisti pavada ar kontrabasu. Un tas tā ir no gada gadā. Vienkārši šajā gadā sanāk tā, ka mēs beidzot atkal varam satikties visi kopā un svinēt, satiekoties lieldienas. Kādas dziesmas Lieldienu Vāculītē Salvacītes? Lieldienu Vāculītē mums ir latviešu tautas dziesmas pārsvarā. Mēs dziedam, bet dziedam arī dažas oriģināla dziesmas. Un šodien mēs esam atnākuši nodziedāt Andra Kontauta dziesmu Bitīts skrēja vakarā. Es tikai gribēju pajautāt balodīšu. Tā ir tāda Knīps un Kauķu tāda trieciena grupa, tāda elitārā vienība, vai kā jūs visu, jā, cik daudz jums tur ir jūs paspārnē? Jā, no mēs tā nedalam elitārās grupās. Mums visas grupas ir elitāras. Mazākie ir trīsgadnieki, lielākie esam mēs. Mēs esam vecākā Knīpa Knauķu grupa. Bet šogad mēs izvēlējāmies nākt ar balodīšu grupu, tāpēc, ka viņi prot dziedāt akapella, kas ir bez pavadījuma. Un mēs šodien arī startēsim ar piecbalsīgu dziesmu. Nu, skaidrs, ka akapela prasa īpašu meistarību, un es domāju, mūsu skatītāji ir pelnījuši to tagad jā, arī. Jā, vēl no rīta turklāt arī, es domāju, ka būs labi noteikti. Lūdzu. Rotā vidē, rotā saule, rotā.
Paldies! Paldies! Spīdēja saulīte! Lieliski lieldienu koncerts nākam trešdien kultūras pielī Ziemeļblāzma. Tie bija polifonīši, balodīši, tā droši jāsaka, bet polifoniskā dziedājumā no knīpām un knauķiem. Vienreizējais, man liekas, saulītis un pavasarīt.